Uz skatuves tiek izspēlēta situācija, kā kāds amatier teātris meklē lugu savai jubilejas izrādei, un zinām, ka amatier teātris sauc Sāni, tas 110. Dzimšanas dienu, bet lugas nosaukums jubileja. Tā kā teātrim tiešām bijušas problēmas ar jubilejas lugas atrašanu, tad Sāna režisors Aldis Zalgauckis, kurš jau ir pieredzējis lugu autors, ķēries pie darba sarakstīšanas, kā notiek lugas meklējumi. Luga ir par ikdienu, par ikdienas cilvēkiem, kas pēc darba spēlē teātri kultūras namā. Par to ir luga. Man ir tie cilvēki, kas man ir, un ar tiem ir jāstrādā, un tad es jau rakstot domāju par to, ko viņi varēs un kā tas varbūt izskatīsies. Es jau viņus pazīstu, tāpēc es arī rakstu. Šajos 10 amatieru teātra sāna darbošanos gados ir nomainījušies 3 teātra vadītāji. Kolektīva pirmā vadītāja bija režisore Inese Ceriņa. Viņa amatieru teātra vadījusi 7 gadus. Viņas vadībā iestudētas vairākas izrādes. Teātris piedalījās arī reģionālajā teātra skatē Tukumā. Vienu gadu teātri vadīja kadreizējā kolektīva dalībniece Anda Stība, kura tagad vada Skrundas jauniešu teātri. Notika forši, iestudējām forši izrādi. Andra Niedzviedž jūras gaisu. Spēlējām gan Skrundā, gan dažas izrādes arī ārpus Skrundas novadā, un piedalījāmies arī skatē. Nu, foršs laiks bija, man jau patika. Nu, ļoti daudz spēcīgas personības, katram ir jāatrod pieeja. Nu, kur ir lielas personības, tur ir arī dažkārt viedokļu sadursmes, bet visam jau var atrast risinājumu kompromisos. Un tas ir tas, uz ko es arī izgāju, uz kompromisiem. Aiz amatieru teātra nosaukuma 4 burtiem Sāni paslēpušies vārdu Skrundas aizrobežu amatieru teātris Nellija. Nellija Klenberga šobrīd ir Saeimas deputāte, bet teātra dibināšanas pirmsākumos viņa bija Skrundas pašvaldības vadītāja, kura ir diplomāta dramatiskā kolektīva vadītāja, tāpēc kļuvusi par teātra krusmāti. Nellija stāsta, ka viņai vienmēr paticis būt uz skatuves, tāpēc arī nekad neatsaka, ja šāda iespēja tik piedāvāta. Teātris ir pārdzīvojis dažādas posmas, izdzīvojis darbu ar dažādiem režisoriem, un man vienkārši paticis, ka tomēr neskatoties un neraugoties uz to, cik bija sarežģīti piesaistīt gan aktieris, gan režisors, teātris ir dzīves. Un es cenšos apmeklēt visas izrādes, un ir augstāki pacēlumi, un ir reizēm ar atzīmi varbūt tikai apmierinoši, un tomēr šodien es gribu teikt paldies visiem, kuri šo teātra mākslu Skrundā gadu desmitiem ir nesuši cauri, kopuši tā tradīcijas, un šodien es varu priecāties, ka mums ir teātris un labs teātris. Jau no pašiem pirmsākumiem amatieru teātrī darbojas 2 dalībnieces, Gita Johansāna un Nilona Rītiņa. Viņa priecājas par iespēju spēlēt teātri un būt kopā ar kolektīvu. Nu, ko es tagad ar tiem raktiem? Nu, tam pat ir viss labi sanāk. Nu, nekas cits neāk. Aizdotim mums tiem sociālajiem. Varbūt kādai jaunai māmiņai vajag? Teātri es darbojos, tāpēc, ka man patīk būt sabiedrībā, patīk būt uz skatuvi. Uz skatuvi īstenībā ir tā, ka tu vari spēlēt lomas tādas, ko tu dzīvē vispār neesi mēģinājis un neesi varējis izdarīt. Man patīk braukt ciemos pie draugiem, man patīk, ka draugi brauc pie mums ciemos, un vienkārši mēs sev parādām ārpus novada robežām. Ir jau mazie kašķīši, bet tas pie lietas piederās, jo katrs mēs esam ar savām ambīcijām, bet tā kā mēs esam daudzi. Puse, jā, puse mēs esam jau bijušie. Jaunos dalībniekus ar labprātu pieņemam savā kolektīvā, ierādam, kā mums notiek visas tās tradīcijas. Alda Zalgauckas sarakstītajās lugās piedalās arī kadreizējais Dailes teātra aktieris Helmuts Kalniņš. Helmuts priecājas, ka viņam tiek dota šāda iespēja, jo patīk ik pa brīdim atcerēties savu kadreizējo profesiju. Ja tu 16 gada vecumā kinoaktieru studijā iestājies un ar to viss saslimst, tad tas jau velkas cauri visu mūžu. Nu, kaut kad tas var būt pieklusinātāk, kaut kad nu, tā pavelkās, ka grib zarkāpt līdz kolēģiem uz skatuves, ja, ka tu kaut vai sēdi zālē, ja, bet tas nekur nevar pazust. Nu, tā ir narkotika. Man liekas, ka ar visiem mums sapas. Tas būtu viens aspekts, un otrs ir tas, ka viņi labprāt arī uzklaus. Es negribu būt kaut kāds tāds tīčers, ja? Nu, kaut kādu niansītu pasaku priekšā vai kaut ieklausās un ņem vērā to. Aldis Zalgauckas amatieru teātri vada 2. Sezonu. Bērni iestudētas Kārļa Skalbas pasakas, kas bijis izaicinājums visiem teātra dalībniekiem. Tomēr ar ieguldītu lielu darbu visi izdevies veiksmīgi. Cilvēki nāk brīvā laikā pēc darba,
strādā. Nu, viņi noguruši dažreiz, un viņiem ir kaut kādas mājas un sadzīves problēmas. Un es jau nedrīkstu uzdrošināties tur viņus tur, nu, spīdzināt. Ja? Kaut dažreiz es to daru, un varbūt ka nepareizi daru. Bet nu, sanāk strādāt. Un gribās jau, man ir kaut kāds izdomāts, kaut kāds tur maksimums, uz ko tiekties, vai nu mizānscēnās, vai kaut kādā tēlā, vai intonācijās, vai kaut kādās darbībās. Un protams, ka gribās viņu realizēt, bet es arī saprotu, ka mēs esam tie cilvēki, kas mēs te esam, un mēs neviens neesam profesionāls, un mēs daram to faktiski to savu prieku pēc, un ja kādām citām arī vēl nav tā prieks, tad ir pavisam labi. Vēl šajā jubilejas sezonā Amatieru teātrī Sāns spēlē Dace Kudore, Ritvars Stepānovs, Inga Ezeriete, Aija Šmita, Madara Kupča, Aivars Kļaviņš un Gatis Sprūts. Baiba Bodniecība, Peršvičs, Skrundas televīzija.